Daudz man no
nezinu. Un vispār pārdabiski, ka šodien šeit nokļuva, godīgi sakot. Tas tāds diezgan pārdabisks moments, un es gribētu uzdot tādu jautājumu tieši vīriešiem dotajā brīdī. Kurš no jums nav precējies? Jūs nesat precējies. A jūs? Nesat precējies. Jūs vēl neesat precējies, jā? Bijis. Esat bijis, bet tagad neesat, jā? Jā, brīvs. Esat brīvs. Un cilvēks ar krūzīti rokās? Es neesmu, bet es arī neiešu nekā. Es vienkārši dzīvoju kopā un dzīvoju. Ā, tu vienkārši... Pārdus, vai nu dzīvoju, jo apprecās lišķirās pēc mēneša. Jā. Ir īpaši Latvijā. Ok. Un jums jaunieši cik gadi ir, ka es saprotu, jūs vēl neesat precējies? Mēs esam valdi. Cik jums gadi ir? 16. 16. Nav jau bija jums 16, jā? Mhm. Brīnišķīgi. Nu, jūs kaut bija jau kādā meitenēm arī draudzējieties? Mhm. Draudzējieties, jā? Un ar kādu mērķi jūs draudzējieties? Ko? Nē, nu tā ir interesanti. Nē, nu jūs tas mērķis ir tā, lai tālāk apricētos, vai kopā zālīt uzpīpēt? Tas ir tā. Nu, kā apricēties jūs gribat, jā? Jā. Tas ir brīnišķīgs mērķis jums, protams. Nu, kad tad jūs domājat precēties? Nav, nē. Bet, kad tā jausma varētu parādīties? Nav, Nē, bet jums ir principā katram savu draudze, ne? Jā. Ir? Jā. Nu, un cik jūs ilgi jau draudzējieties ar viņām? Diezgan jau. Jūs jau savu ilgi jau labāk, nevajadzēju šodien nāc uz jaunu. Jā. Šodien nevajadzēju nāk. Nē, tas ir normāli, nu, tas ir vienkārši otrā sāksies, kas man lika uzdot tāds jautājums, vienkārši es jau līdzījot, un tā arī tas viss arī neidojās. Tagad mēs pie jums esam pieķērušies, un pēc tam jūs pārēsim pie kāda cita, un tad tālāk, ka tas dievkalpojums aizies. Tātad jūs jau draudzējieties kādu gadu divu pusotru apmēru, ja? Nu, un kad tad jūs taisieties apmēram bildināt, jūs jau nezināt vēl patreiz. Nē, ko, nav vajadzīgs. Reizām jūs domājat, ka vēl nav vajadzības nekādas skaidrs. Jau jaunība. Jā, labi, okei. Ot jums gribētos uzdot jautājumu. Jūs esat kristietis? Jā. Un cik sen jau? Cik? 20 gadus. 20 gadus esat kristietis? Un cik tie jums ir? Vispār gadi ir, ja nav noslēpums. Sopakēt, jūs dzīvājat. Nē, nē, tas nav tik būtiski šajā visam mērķi. Varu 38. 38, 20 gadi kristietis un neesat neveiz bijis precējies. Bet gaidat sievu. Jā. Un kāpēc Dievs viņu nedod? Kā liekas? Kā jums liekas? Nu, viņam ir savi. Jā, savu ceļu, savu plānu, jā. Nē, nu, tas ir skaidrs, ka Dievam vienmēr ir plāni un ceļi, bet jūs arī Dievam nepasiet, kāda viņa ceļa ir un kāda viņa plāna ir jūsu dzīvē. Nu, es nezinu, es vienkārši dzīvojies gaidu. Bet kā jums liekas, kāds brīnums varētu notikt? Jums kaut kāds stereotipi kaut kā tik un tā galvā zīmējās, tāpēc es to prasu tāpēc, ka, nu, es arī agrāk gaidīju, un es esmu saņēmis. Vienkārši, un tāpēc, kad esmu saņēmis, es nevarēju saņemt 7 gadi. Nu, tāpēc, kad bija daudzas lietas, kas to traucēja man saņemt. Un vienkārši es gribu pēc tam arī izstāstīt, kā man tas viss notika, tā visa saņemšana. Tāpēc es gribu parunāt vienkārši, nu, vai tu jūs esat jau 20 gadu ar Kristu, nu labi, es esmu 2003. Gada, 3. Septembra. Un, nu, draudzības ir kādas bijušas? Nu tā, nu, tā kā... Un būs kaut kas ir izjūtas pēc tam, jā? Nu jā, vienkārši ir izjūtas, jā. Bet jums taču ir kaut kāds sievietes tips, ko jūs gaidat? Vai jums nav nekāds tips, jums vienalga? Nē, nu, es nezinu, nu, kāds tips, nu, vienkārši... Nu, jā, nu, sievieti, jā, kaut kādām īpašībām, nu, kaut kā, nezinu, nu, kāds tips, nu, vienkārši... Es nezinu, vai es tās, kad pat
Dievs pats labāk zina, kas ir vajadzīgi. Kā Dievs būtu vajadzīgs ieiet, Dievs labāk? Jā, nu es jau... Kā tad, nu, kaut kāds tips, nu, nezinu, viņā jābūt, nu, sievišķīgā jābūt, vismaz. Nē, nē, tas viss, tas ne, tas tik traki, jūs nepratīnas vienkārši tā, nu, tādā veidā, tā virspusē, tā, lai mēs tā varētu, nu. Nu, jā, jā, skaidra lieta. Nu, un kā ir jums? Tā jūs arī esat gaidīšanas režīmā. Tā jau ir, visi mēs jau. Un jūs arī esat kristietis? Jā, tieši tā. Un cik ilgi jau? Nu, nu, mazoties, nu, mazoties, jā. Jau piedzimātā Krista azotē, jā? Jā, jā, jā. Tāpēc, un neesam bijis precējies? Nē, bija, bet es jūka tāpēc, ka mēs nejau pa to ceļu gājām. Es par Kristīgu viņu otrādīgu, un tāpēc viss izjūka. A, bet tā, nu, tā bet tā, ka jūs aprecējāties, jūs jau bijāt kristietis? Jā, nē, viņa nebija. Bet jūs bijāt? Es biju, es viņu gribēju arī. Gribēju piepest un pie Kristus. Bet viņa atteicās, nu, izjūka. Tas pārši tā man bija, jā. Jā, un tagad jūs arī gaidat? Nu, jau kurš vienies gaidat? Vai tikai nekam? Nu labi, tad es beigšu spīdzināt, es vienkārši, nu, es gribu parunāt par to, kā es saņēmu sievu, jo, principā, nu, es piedzimu nekristīgā ģimenē, pilnīgi, un pirmais, kas man ienāca iezagās galvā, nu manā, ka man bija 14 gadi apmēram, es dzirdēju konkrētu balsi. Tā balss bija Valns runā, es agrāk ar to Valnu nepazinu, nu, kā viņš runā. Un viņš tajā brīdī teica, klausies, viņš saka, tev vajadzētu seksu. Ar kā? Es viņam saku, nu, kad man nevajag seksu pat reizām. Man arī bija tādas pozitīvas domas kaut ko gaidīt un vēl kaut ko zin tādā veidā. Un Valns teica, viņš saka, klausies, viņš saka, bet ja tu nomirsi, to nepaprovējot. Viņš saka, kāda jēgta vajag dzīvē? Un es viņam uz to atbildēju, ka principā es esmu jauns, es nevaru nomirt. Un viņš man pateica, a nelaimes gadījums? A jā, nu, es padomāju, bet ja tiešām nelaimes gadījums? Un es uzķēros šitā tie āķa. Es padomāju, tiešām nelaimes gadījums? Un es nomirstu un nepaprovēju seksu. Un tad es, protams, sāku meklēt to seksu. Kādā veidā viņu varētu dabūt. Un sanāca. Tu sanāca vienreiz, tad otrreiz. Tad es sāku lietot alkoholu, lai drosmīgāks bišķītim būtu. Nu, tādā veidā. Nu, tad tā rezultātā bija man arī tādas draudzības. Nu, kā cilvēks izvēlas? Nu, kā cilvēks? Nu, pieņemsim, es, kas nepazīst Dievu, vispār nezinu kādus principus, vispār neko nezinu par Dievu. Un zinu, ka Dievs kaut kur ir. Kur? Nu, tā. Nu, vienmēram tā. Nu, es kaut kur tusējos. Ieraugu cilvēku, ļoti normāls pēc izskata, mēģinu viņu tur kaut ko komunicēt. Ja kaut kas mums tur sakomunicējas, tad, protams, es domāju, nu, lai kaut kādīgi parunāt, ko tas cilvēks vispār domā par dzīvi, vispār vispārējo. Un viņš kaut cik ir sakarīgi domājošs, tad nodibinājās attiecības, kuras ilga kaut kādu laiku, kā viņas arī, protams, jūka ārā pēc tam. Un tā tas viss gāja. Gāja, kamēr nonāca līdz Jēzum. Un 2003. Gadā, 3. septembrī, man sanāca satikt personīgi Jēzum. Ļoti spilgti satikt vēl pie tam. Un es atceros tajā tikšanās reizē, kad es biju tajā dievnamā, man bija visu laiku dziļa vēlme sirdī, ka es gribu ģimeni, ka es gribu sakarīgu sievieti beidzot. Kad, nu, manā uzskatā visas tās, kas man bijušas, bija viņas visas pilnīgi nesakarīgas. Viņas bija visas garām, nu, pilnīgi, nu, viņas, nu, viņam neko nevajag nodibināt. Nu, normāli. Jo, principā, jau arī es biju pilnīgi nesakarīgas, mums jāsaprot arī to arī. Jo es arī biju bez Dieva. Nu, viņas bija bez Dieva, es biju bez Dieva. Nu, man viņas likās nesakarīgas, un iespējams, ka es viņām likos arī, protams, daudzreiz nesakarīgāks, un tā arī bija. Es arī atzīstu, ka es biju pilnīgs idiots, nu, tajā visā pasākumā, nu. Un, tad, kad 2003. Gadā es atceros vēl, kas ienāca tajā dievnamā, es vienkārši teicu, Dievs, es saku, iedomā sievu, lūdzu, man bija tāda vēlēšana, es iedomā sievu. Nu, un tad es satiku Kristu. Sievas vietā satiku Kristu. Līgavainis. Jā, līgavainis, es kļūpa sievu.
Nu, un tagad situācija turpinās tālāk. Tagad man ir Kristus. Es saprotu, vāli, Kristus, zin, kā es sāku viņu runāt, es dzirdu viņu, saprotu? Tas ir vienkārši pārdabiski. Un es sapratu, man vajag tagad sievu, joprojām. Ko darīt? Jēzus vārdā! Jāmeti makšķē. Nav. O, Jēzus, Dievs, tu esi maz nolēmēt uz kuru pusi, jo tu vien nebija. Viņš atkal. Atkal nav. Pats saprotu. Kaut ko galīgi tas vēl neiet. Nu, gribas nekad draudzēties, kaut ko vēl neiet. Labi. Tagad svētais gars man runā. Viņš man saka, klausies. Tev vajag piedot. Es tagad saku, svētais gars man par piedošanu. Vajag man piedot. Es domāju, tā, kā mēs neesam piedevis, tā. Nepiedošana vienmēr. Klauvē pie sirds. Ē, vajag atriepties. Ē, jūt nepiedošanu. Jā, kaut kas tā grāžu. Es sapatu forši. Es atlaidu to cilvēku, piedevu. Viss bija normāli. Momentā brīvs no tā. Pēc kaut kādiem mēnešiem, svētais gars atkal runā. Atkal par piedošanu. Es ar svētām garam sveces visiem piedevis, ir visi kārtībā. Viņš saka, tu te esi piedevis, bet tev nav piedevuši. Tie cilvēki, kurus tu esi aizskārs, kuriem tu esi darījis sāpīgi, saproti, viņiem ir no sāpes no teviem izdarītas rūgtums sirdī. Tu esi aizskārs tos cilvēkus. Un viņi ir tādi, viņi nespēja tev piedot. Saprot, viņi ir sāpināti. Tāpēc viņš saka, aizēj viņiem pretī. Paprasa piedošanu viņiem. Par to kretīnismu, ko tu esi izdarījis. Es saku, ok. Momentāli izzīmējās tie cilvēki. Es jau nezināju, kas tie par cilvēkiem ir godīgi sakot. Izzīmējās visas tās draudzenes, tā kurām es biju visvairāk kopā dzīvojis. Viņas bija trīs. Viņas visas trīs izzīmējās, kad es viņas esmu sāpinājis. Nu, ko es tagad darīt? Mēs dzīvojam internetu laikā, es īsti netaisījos tā meklēt. Es tagad padomāju, varbūt tās, nu jāprasa viņām piedošana ir, kura no viņām manību sagribēs atjaunot attiecības. Un to vajadzētu arī visticam visnormālāk, vissakarīgāk arī būtu nu dzīvot. Nu, ko es tur kristīgajā sabiedrībā tagad, zini, tāds atnācis sākšu, tu zini, tur, nu, kaut kādas, tu zini, kristīgas meitenes, zini, kas gaida savus vīrus, nevainīgs, viņš vēl ir kaut kas tam līdzīgi, tagad tieši zini tāds, un kāds es esmu. Es domāju, mēs varētu turpināt attiecības tālāk ar tām, nu, ar kādu no tām sievietēm, nu, ar kurām man jau bija attiecības. Vienkārši es esmu sapratis tās savas kļūdas, saprotiet, kas pa lietu. Kļūdu labojums ir izdarīts. Un, principā, es vienai aizrakstu tādu atvainošanās vēstuli, tādu, nu, sirsnīgu, jau Facebooks, saprotiet. Man atšo, otra man arī atšo, trešā šam man pasūtīja. Īsāk sakot, visas trīs man pasūtīja. Bet es savu vietu biju izdarījis. Es sapratu, ka viss, tagad es esmu brīvs, nu, no viņām. Nu, tādā ziņā, viņas maniem draudzēties negribēja tālāk. Nu, ko? Tagad es varu dzīvot kristīgajā vidē un draudzēties tur. Gala rezultātā. Es uz tām sievām te fokusēju, man svētais gars saka, klausies, viņš saka. Viņš man pasaka, tev nebūs sievas. Es saku, kā nebūs? Bet kas nav šdūriens sirdī? Es saku, kā? Viņš saka, vienkārši. Es biju kādējākā šokā, es saku, kā nebūs sievas? Viņš saka, klausies, viņš saka, nogalini to sievu savā sirdī. Ko tu gruzījies vai ko tu, viņš saka, fokusējies uz tam sievām visu laiku? Viņš saka, es, viņš saka, tev vajadzīgi esmu es. Kristus saka, tev ir vajadzīgs es, saprotiet, Dievs ir vajadzīgs man. Nevis, kad tu esi atnācis pie Dieva, un tagad, nu, davai Dievs piepildi manas vēlmes. Man tur vajag sievu, man tur vajag vīru, es gribu palikt stāvoklī, nevaru. Otram tur vajag kaut ko dziedināšanu vēl. Nu, tādā līmenī, jūs saprotiet to domu. Un mana problēma uz to brīdi, es nebija ne slims, man nevajadzēja ne dziedināšanu, es arī stāvoklī negribēju būt, nu jūs paši saprotiet. Nu, man vienkārši, mana vēlma bija sieva, nu pilnīgi normāla vēlma, tāpat kā jums visiem, kas ir bez sievas, jums vajag sievu, nu man arī vajag sievu, nu. Bet Dievs man saka, nogalinu to sievu, nogalinu, saprotu, tev nevajag sievu, tev vajag mani, šodien viņš man saka. Es paņemu dunci. Tā kā Abrahams, viss īzāk stāv, es saku, Dievs nevaru.
Es saku, Dievs dod spēku, es saku, nogalvā to sienu, nevarim pieveikt. Es saku, Dievs ne. Vai patīs, vai stāvā dūns, pabeigti nevar, bet vajag. Dievs saku, nogalvā viņu. Tev viņu nevajag. Divi gadi es kaut kur stāvēju, to dūns nevarēju to sienu pieveikt. Beigās, gatavs nav vairs sievas. Halleluja, tāda brīvība, tāds prieks ienāca. Pestītājs bija pilnīgi 100% mans. Un tad sāku braukāt pa misijām, misionāri braucienos visādos, sāku braukāt ar komandām, visu kaut kur tālu, uz Krieviju, uz Sibīriju. Ziniet, kā tur autobusos parasti tur brauc 20 brāļi, 20 māsas, visi brauc. Es pilnīgi brīvs, esmu sievu nogalnā, es sievas man nav, viss arī nebūs nekādu, viss normāli. Nu tāds, tāda attiecība man bija. A tur visi autobusā tikai runā. Māsas runā par prinčiem, brāļi runā pa princesēm. Nu, principā viens un tas pats. Un tiem, kam ir jau tie tur runā par tām tēmām, kas viņiem tur ir apmēram. Nu, tāds moments. Nu, un tagad tās māsas redz, ka es tāds neaktīvs esmu šajā sarunā. Vispārībā, nu, pilnīgi neaktīvs esmu visā tajā momentā. Viņš vienāk, a, tu ko? Es saku, es neko, es saku, man es saku, ir Jēzus, saku, man, nu, es saku, sieva nav vajadzīga. Es saku, nu, es saku, Dievs teica, man sievas nebūs tā. Tas nevīdījums, viņš saka, tev vajag sievu, viņš saka, tev ir vajadzīga sieva, un tiem Dievam ir jāpasaka kāda, jo Dievs ir paredzējis katram cilvēkam sievu, un tev sieva ir vajadzīga, zin? Un viņš man sastāstīja, ka man tā sieva tiešām vajadzīga, es atkal uzkāros uz tās sievas, un atkal es sāku domāt par to sievu, un atkal brīvību pazūt, saprotiet? Es atkal mēģinu, ko to sievu dabūt, bet atkal sākās, pats atkal ierot man tur tādā tēmā iekšā. Un gala rezultātā, kaut kādīgi. Tas moments atkal restartējās, viss bija tika normāli, atkal es tur sāku draudzēties, un viss sabrūk, un tā kā brālis stāstīja, draudzējies, sabrūk, vienkārši draudzējies, sabrūk. Un es tagad sāku Dievam, es saku, Dievs saka, kas notiek? A, Dievs saka, klausies, viņš saka, es neskatos tā, kā tu skaties. Viņš saka, es skatos uz sirdi, konkrēti. Un es tagad saprotu to, kad es cilvēks, es vēl esmu atnācis no kurienes. Nu, es man jau ar karotīt no bērnības neievaroju kristietību iekšā. Un visu pamats bībeles. Es tā kāds atnācis no turienes pēc cimērts, es tā arī dodos. Nu, pēc cimērts, cik man Dievs atklāja. Un viņš man skaidro, ka viņš neskatās, izrādās, kā skatās cilvēki, bet ka viņš skatās uz sirdi. Un es saprotu to, ka viņš neredz vizuālo, viņš redz tikai sirdi, kur es principā neredzu. Es redzu vizuālo. Es saku, Dievs, tas man godīgi. Es saku, un kā Dievs saku? Tu redzi, tikai es saku sirdi, vizuālo, ne tev vizuālais vienalga, Dievs saku, jā. Es saku, Dievs, un tā nevaru. Tā un šitā, nu. Beigās Dievs man skaidro, nu sāk man tādās lietas likt par plauktiņiem, nu, kad Dievs tomēr skatās uz sirdi. Un beigās es saprotu vienu lietu, jau paējot kādiem 5 gadiem. Es nāku pie atklāsmes, vienas, kad es godīgi sakot, šajās lietās esmu cīvis. Es pats nesaprotu, ko man vajag. Saprotiet? Es pats to nesaprotu. Bet debesu tētis saprot labāk, ko man vajag, nekā es. Saprotiet to domu? Viņš zina labāk, ko man vajag, nekā es pats. To, ko man liekas, man vajag, man nevajag. Saprotiet? Pat jaunieši, piemēram. Viņam vajag ko? Telefonu? Spēlītis un datoru. Es viens skatās telefonā, vienlaicīgi kontroli datoru. Kas tad datorā? Man jau divi kaut kur ierakstīt. Nā, nekas ne. Pagājušais bija SS, tur skatījās Aldiņš. Viss normāli. Viņiem ir tā interese. Ja Dievs jums aizsieš dievkalpojumu laikā, nu slavu Dievam. Neaizsieš, nu normāli tāpat laiks pavadīts. Viss ir kārtībā. Un es konstatēju to, ka man ir pilnīgi jāuzticās Dievam. Bet pa vidu tam visam man trāpjās 3 brāļi. Ļoti sakarīgi brāļi, kas ir Kristu, kas bija aprecējušies jau ļoti stipri, un Kristu stāv un joprojām vēl stāv Kristu stipri. Un viens no tiem stiprākiem brāļiem, es viņus sazvanos, es jums saku, man klausies, es izstāstu man par tām sievas lietām, un es galīgi neko nespēju, tā ir uzkaru, seko cerāvus notiek, es jums stāstu, un kas tur notiek, un kā? Viņš saka, klausies, es tev pateikšu, kā es, viņš saka, aprecējos. Viņš saka, es ieraudzīju korī, visdedzīgāko dziedātāju, un viņu bildināju.
Es saku, kā? Es saku, bez jūtām? Viņš saka, bez jūtām. Es saku, bet pagaidi, es saku, nu, pat mīlestība. Viņš saka, pat jābūt kaut kādai, es saku, jābūt ar cilvēkiem ir mīlestībai pret otru, lai viņu bildinātu. Viņš saka, klausies, viņš saka, tu laikam nesaprot, kas ir mīlestība. Tu domā, kad jūtas ir mīlestība. Viņš saka, tās ir emocijas. Emocijas ir mirāža, kura pazūda, viņš saka, saproti. Tad, kad tu satiecies ar rozā brillēm, zini, salido kopā, savalu kopā. A pēc tam tās rozā brillītes veselītiņu pazūda, viņš izbeidzās. Saproti, tā ir mirāža, viņas nav, viss, tas viss izjūg. Un iestājās rutīna. Saproti, viņš man to stāst, viņš saka, tā nav mīlestība, tā, tās ir emocijas. Tas Dievs ir Dievs, tās emocijas. Emocijas, es visu tālāk iztaču pa momentu. Tas, vod, ja mēs esam vadāmi no tām emocijām, mēs 100 punktu ieberzīsimies. 100 punktu. Un es biju vadāms ar emocijām, es to nesapratu. Es vadījos pēc emocijām. Un es sapratu, ka es ar emocijām vadoties visu laiku iebraucu auzās. Un tad es sapratu, ka ir kas ir garām. Ka man te ir kaut kas cits. Es saku, es gāju 5 gadi, es kaut visu laiku, nu, kaut kam jā, es gāju emociju vadīts, jo es nepazinu garu. Es nepazinu, kas ir gars dzīve garā, saprot, ar Dievu. Jo mēs saprotiet, ka mēs dzīvojam garā emocijas, tā ir dvēsele. Dvēselisks cilvēks tiek vadīts ar emocijām, savu emocijām. Bet cilvēks garā, viņš iet visu laiku uzvarā. Tur nav nekādas, tas ir garā, tur ir halloj, garā augas, kas ir prieks un, prieks un miers, svētajā garā. Tev ir miers un tev ir prieks un tev visu laiku ir hajā. Visu laiku ir falši, saproti, tu esi garā. Nu, vod, atvēselē, tu zini. Sākas, visu laiku tāds esi, tas nekāds. Dvēselis cilvēku paši sev mīlu. Nu, jā, nu, viņi tur ņemās, nu, katrā gadījumā. Un tā viņš man pateica, mīlestība, viņš saka, mīlestība. Viņa pēc tam veidojās, saproti? Viņa, Dievs viņu pēc tam sāk audzēt. Un es sapratu vienu lietu. Dievs tevi savieno. Redziet, radiātors ar grozāmo koļķi. Tu tevi var uzregulēt temperatūru un var noregulēt viņu. Un Dievs tev pieregulēs, kāda tev vajag temperatūra. Un tās arī būs tās emocijas tev. Saproti, viņš uzgriezīs tev to emociju un cik tev liela vajag. Cik vajadzīgs tas būs svariens. Bās, es atkal uzkāros savu brāļu. Es nevarēju to sagremot. Es nevarēju to saprast, kā viņš to, kā bez emocijām es tagad pienākšu, no kora kaut kādu māsu paņemšu visdedzīgāk, kaut kas visskaļāk dzied un bildināšu. Nu, kaut kam tomēr ir jābūt. Nu, tādā veidā. Bet es sapratu, ka tas, kā es darbojos, tas nedarbojās vienkārši. Nu, nedarbojās un visu, nu, ko man to mehānismu tur laust, viņš nedarbojās. Un tad es teicu Dievam, es saku, Dievs, pagāja, protams, laiks, nenotika uzreizām pēc tam brāļu runas, pagāja vēl kā 2 gadu laikam. Es saku Dievam, es saku, nu, es saku, okei, okay, es pieļauju, ka tu zini labāk, ko man vajag. Es saku, esmu gatavs pieņemt tavu gribu. Sūdiet, mums ļoti būtiski pieņemt Dieva gribu mūsu dzīvē. Kāda ir Dieva griba mūsu dzīvē? Tikko es to pateicu, notiek slavēšana vienā dievkalpojumā, jo radikāls dievkalpojums, viss tur lēkā slavē Dievu. Nu, tad dušīga māsa tāda, zin tāda. O priekš slavē Dievu, kas tie pupņi, zin tās pret zodas, zin rītīja, bām, tur zin, ka slavē to kungu, zin tā rītīja, dedzīja tā, hajā, tur zin. Tad es sapratu vēl vienu lietu. Nav nesmuku sieviešu. Sievietes, viņas ir kā ziedi, saprotiet? Bet katram, saprotiet, katram ir sava gaume, plus mīnus. Un šitas moments, nu, nebija man galīgi pieņemums. Un svētais gars man saka, šī ir tava sieva. Svētais gars saka, tu ņirgājies pa manī. Viņa manī vēl vecāka bija, es mums pa gadiem 7. Svētais gars, tas, ka dunsa, svētais gars, tas tiešām, tu manī ņirgājies. Es saku, nu, viņš saka, bet tu taču teici, lai notiek tava griba. Tavs prāts, lai notiek. Viņš saka, tas ir mans prāts, tā ir mana griba. Es teicu, tas ir tavs prāts, tava griba. Es saku, man to nevajag, es saku, uz redzēšanos, Dievs. No Dievs, protams, neaizgāja, bet man šitās idejas aizgāja projām. Viss, man to nevajag, es viņš vēl. Un pēc tā pagāja vēl kāds laiks. Un nekas nenotiek manā dzīvē. Tukšums. Un es tagad saprotu. Ja tā tomēr ir Dieva griba, kad Dievs tak manu sirdi var mainīt, ja es pieņemšu Dieva gribu, jo mums ir ļoti būtiski, kā Dieva bērniem būt Dieva gribā. Saprotiet? Tas ir svarīgi. Man ir jāpieņem Dieva griba.
jāriskē, jādara. Es saku, okei, Dievs, es vienkārši tāds sapratu, es nolēmu. Es teicu, labi, es to daru, es pieņemu. Es saku, Dievam, es saku, bet kur lai es dabūtu tagad to bildināšanas grazenu, ko dot? Svētais Gars man saka, viņš saka, stop, viņš saka, tā nav tava sieva. Viņš saka, es tev pārbaudīju vienkārši. Vai tu esi gatavs pieņemt manu gribu? Saprotiet? Un tad, kad es Dievs vienkārši ieraudzīju, kad es esmu gatavs uz jebko, ko Dievs teiks, tas ļoti būtiski ir piekrist jebkam, ko Dievs tev teiks. Jo tas jau viennozīmīgi būs labi. Un tad, pēc tam pavisam neilga laika, es ieraudzīju savu īsto sieviņu, kuru man tagad jau ir un sēž. Bet man arī bija problēmas. Man arī bija problēmas ar to, kad manai sieviņai bija dēls. Saprotiet? Bet es domāju, dzīvojot kristietīgajā vidē, man bija tāds stereotips izveidojies, kad bērnam obligāti jābūt ir īstajam tēvam. Saprotiet? Īstajam. Un es esmu tagad, es būšu kaut kāds patēvs, es vienkārši, tas man bija, tā bija mans šķērslis. Es vienkārši tā domāju tajā laikā. Un plus, man sievai jau bija tetovējumi, kā mākslinieci. Un man nepatika tetovējumi, vienkārši kā tā, man viņa nepatika. Man sieva vizuāli patīk, viss ir kārtībā, nav nekāda problēma. Vienkārši man bija problēmas ar to, ka jau bija tetovējumi un bērns. Un kā es Dievam saku, o, Dievs, saku, te ir situācija tāda, saku, man nepatīk tie tetovējumi, bet tas būtu sīkums, saku, ka tu visu arī mainīt. Es saku, bet man vajag arī mīlestību par to mazo. Jo es taču nemīlu, viņš jau man sveši ir. Saprotiet. Un pagāja divas nedēļas un divas mainīja. Viņš reāli izdarīja tā, ka manā sirdī pazuda tie šķēršļi. Viņš vienkārši tās barjeras noņēma. Viņš noņēma vienkārši elementāri barjeras. Un tad lēnā garā mēs sākām draudzēties. Vienkārši sākām draudzēties un viss sāka notikt. Vienkārši Dievs, protams, mums nebija tā, ka mums tur baigi gludi bija, ka viss tā, ka gāja, mēs tāpatās arī strīdējām, mēs arī salecāmies, un arī šodien mēs tikai salabām gludīgi sakot, ne jau no tā brīža, kā mēs aprecējāmies, bet mums strīdi sanāk, ka mēs šodien arī vienkārši bijām sastrīdējušies ar sievu. Normāli. Jā, un mums kādā dienas strīdējām. Mums arī sanāk bieži strīdēties, bieži, jo ir tāda situācija, kad ļoti labi, ka mums ir svētais gars. Un svētais gars ļoti bieži viņš runā, ko darīt. Ko darīt? Izstāstīšot visu situāciju. Un tas mazais, viņš jau tā kā tik nav maziņšķiem, 11 gadu jau ir. Žinies, bija pazudis šitajā telkorā. Bija 11 naktī tā, ka bija policijos jau bija aizgājis. 11. Viņu ievilka iekšā, viņam tad patīk tās spēlītas. Četkajās elko, viņu tur ievilka. Un tad, kad Elkors aizvērās, tad jau tas laikam pienāsas pārdevējs un saka, jau, sorry, veikals ir ciet, un tur jāiet uz mājām. Es piesjau viņu zīmēs, šodien viņš bija kritis uz ceļiem, lūdzis viņam, lai atstāju viņu uz rītam, ka viņš ko te neņems, tikai te arī stāvēs, bet, protams, tie nepiekrita, viņam teica, viņam jāiet uz mājām. Tad viņš dergadās dusmīgs, gandās uz mājām. Un, principā, mani var nokaitināt elementāri diezgan, tādā veidā. Bet sievu nokaitināt, tādā es biju grūtu diezgan. Es jau sievu izreizām piedāvāju viņu nopēt. Tas jau teica, ka nevajag. Bet tad notika tāda situācija, kad vēl tas vairākas reizes atkārtojās, un pat sieva bija nokaitināta. Un sieva saka, tagad viņa saka, gan viņam vajadzētu sadot. Tagad gan vajadzētu viņam sadot. Un tajā brīdī es dzirdu svētā gara balsi. Viņš man saka, aiziet nopērts viņam saldējumu. Tas ir pilnīgi nesakarīgi. Pērienu vietā saldējums. Es tam saldējumu nenopirku. Bet tas pērienis arī laikam pagāja garām. Bet es nevarēju saprast viņu domu. Un tad izsādījuši, kas notika pēc pāris dienām apmēram. Man mašīnē izdega lampiņa. Un pūliņš mūsu brauza, tad jau es ētrā teikt Latvā, varam negriezt, cerams, pūliņš neapvainosies. Aldis, jā, pūliņš, viņš man bija kolēģis, mēs kopā strādājām. Un viņš mācēja labi lampiņu ielikt iekšā. Es jums saku, klausies, mums zvanu, es saku, tu var lampiņu ielikt iekšā, man mašīnā. Viņš saka, okei, es te patās, mēs satiekamies pie Elkora, viņš man ieliek lampiņu iekšā. Es saku, ieejams, ka man disks jānopērk Elkorā, vajadzēja disku kaut ko, nezinu, kaut kam. Ieejam tagad Elkorā iekšā, tajā turku tas dālīja mazais mūsu bija iekšā. Un tagad es skatos to disku, un skatos, ka milzīga kinozāle tāda priekšā, tādā istabiņā. Tāds mīkstais tāds ādas dīvāns,
filma iet, tad, nu, tad pēkšņi, tad pēkšņi, es saku, kas ir maskumies, kas tur ir? Mēs ejot apstē, ap, ieejam, šiks apsēžamies, es sievai teicu, ka es būšu visam līdz mājas tikai lampiņu nopirkšu, tā, un tā, un kā. Un es sēžu tajā filmā, un mēs skatāmies, un es saprotu vienu lietu, es nevaru aiziet. Man ir tā ir ierāvis, iekšā tajā filmā, es netiek projām, ne, nu, reāli netiek prom, viss, nu. Es pulniņam saku, man ierāvis, es nevaru aiziet, pulniņam saku, man arī ierāvis, es arī netiek projām. Tur tie kārti, zin kā, mēs sēžam, skatāmies, un mēs aizgājām tikai vienu iemeslu dēļ, jo filmas mēs uztvērām, kas ir pa sižetu. Mums tas sižets neinteresēja. Mums sižets nebija interesants vienkārši tas filmas. Visa atmosfēra, visa tā kā bija forši, bet tas, kas tur gāja, mums nepatīk. Un tas vienīgais dēļ mums iespēja izrauties ārā un aiziet projām. Un tad, kad es piecēlos, tas svētais garš man teica, viņš saka, redzi, viņš saka, tu esi gatavs pērt mazo dālību, a pats tu nevari Melkor iziet ārā. Saprotiet domu. Mēs viss notiek tikai Dieva spēkā. Mēs varam tikai pastāvēt tajā kungā. Ja viņš dod mums to spēku izdarīt, ja viņš to spēku nedod, kāda jēgas kaldīt to sīko, viņš tāpēc, nu, nu, un. Viņš netiek, nu, viņš vienkārši nevien, viņš ierauk un ievelk un visu un cauri. Alleluja, slaudījām, bet labi, ka mums ir svētais gars. Un tas, par ko es saku, par to ļoti bieži, kad sanāk strīds, svētais gars saka, ko darīt. Kā tu jo izlīdzināt to strīdu. Un ļoti bieži, nu, liekas, nu, galīgi garām tas ir. Bet galvenais nevajag ignorēt svēto garu, vienkārši vajag to izdarīt. Un to darīt, un gala rezultātā tas viss vienkārši iziet un visi kārtībā. Un kas ir vēl, ko es vēl esmu arī sapratu, viņas mēs jau sievi jau dzīvojam un drīz jau 5 gadi kopā. Un agrākos laikos, pieņemsim, ka bija bez Dieva, seksam apetītes zuda. Reāli, viņa zuda pēc gada. Nebija apetītes vairāk. Nu, un tas cilvēks vairāk necepīja vienkārši. A tagad man sieva cepīja joprojām. Saprotiet, joprojām man apetīte nezūd. Jo Dievs ir tas, kas dod to garšu. Es saprotu tam visam momentam. Un katrā gadījumā, nu ceru, ka kādam kaut kas tas aizskārās vai kā, bet katrā gadījumā es esmu sievu, pieņemsim, man principā nav vispār nekādu šaubu, ka sieva man ir no Dieva, ka tā ir, nu, ka tā, mana sieva tā ir īstā. Nu, jo vēlns viņš slodīja, ko esmu piefiksējis tagad, nu, dzīvojot kopā, kad viņš to, ko Dievs ir savienojis, viņš ar milzīgu spēku nāk, lai salaustu, lai izšķirtu. Saprotiet, lai to visu izjauktu. Un es ceru, ka kam ir tagad ģimene, tie to saprot. Kāds tas ir uzbrukums, jo pieņemsim mūsu, es vienkārši godīgi sakot, es baidos no tiem uzbrukumiem, jo viņi brīžiem ir tik stipri, ka viņi vienkārši tev plēš, vienkārši nost, vienkārši sāc domāt, vai tā, ka netika normāls cilvēks. Tu sāc domāt tas, kas vispārībā nemazām nav, jo tu pat tas ienaidnieks atnāk ar tādu vilni vienkārši, viņš tā tevi nosēdz, ka tu vairs neesi tu, tu pat sāc domāt kaut ko visam pilnīgi nesakarīgi, pilnīgi garām. Bet lūdzot Dievu paļaujoties uz viņu, viņš vienmēr to visu to atmosfēru vienkārši noaizdzen projām tikai viņš, jo es iedomājos, kā tad ir, nu, cilvēkiem, kas ir bez Dieva, tas ir vispārībā, tur ir nereāli nostāvēt, tur ir vispārībā, nu, un ja tu neesi pieķēries pie Dieva, tas vēlns vienkārši izārtīs tā jebko, ja tu neturies pie viņa, ja tā kunga nepaļaujies uz viņu vienkārši līdz uz visu banku vienkārši nepaļaujies, bet uz viņu vajag paļauties, jo mēs, principā, visi cilvēki esam ar kaut kādām, nu, kā lai saka, kaut kādiem saviem mīnusiem, plusiem, man ir, pieņemsim, arī daudz mīnus, man pieņemsim, vairāk sievai, pieņemsim, tur uzmanību veltīt, tur vilnēm, pārdiņas teikt, bet, nu, man to ir problēma, pieņemsim, bērniem, man viņiem tur, nu, čubināties, mums vēl divi maziņiem, piedzīt vienam trīs gadu, otram divi, tādā veidā, man viņiem ļoti viegli, viņi ir, nu, viņi ir maziņas, vadiet, ar maziņiem ļoti elementāri runāt, un visu kaut ko viņiem tādu mīļu teikt. Pieņemsim, es nezinu, nu man tas jāatrinājās, pieņemsim, man tēvam pateikt, manam tētim, kad es viņu mīlu, tas ir tik grūti, tas ir neiespējami priekš maniem. Es to saku tādām grūtībām, es tik maz reizes to pateicu, godīgi sakot. Bet tas man ir tik šausmīgi, smagi, tā ārā, es viņu iekšēju mīlu, es ļoti viņu mīlu. Bet uz āru to dabūt ir tik grūti, mamma ir bišķiņ ieglāk to pateikt, bet tik un tā grūti, saprotiet? Un ar sievu, man sievai arī es kaut ko tu kompleksēju, kaut ko buksēju, es nu nezinu, nu man kaut kas tāds, nu, citiem pieņemsim ar to problēmas nav, man pieņemsim ar to tā kā problēma, un tad, un tas un tā ir vieta, kad balans ir uzreiz atklāt. Momentāli absurds, nu, ot, vīrs tev nepateica šodien, ka viņš tev mīl, ot tā. Un sāk, un sievietiem tas ļoti būtiski ir, nu, dzirdēt,
to, ka, nu jau mērķi skatos uz tā grūzīties, es esmu vairīgs pazudus, nekādās. Un tā kā, nu, es gribēju pateikt to, ka, nu, es cerams, ka tas, ko es biju pateicis, kaut ko jau kaut kas jau aizķērās, un viss ir kārtībā, galvenais stāvēt tajā kungā, un viss būs ok, un viss būs kārtībā. Un man pateikt publiski, ka es savu sieviņu ļoti mīlu. Ir mīlestība, ir viņa sirds.
plašā, ir mīlestība, ir viņa sirds. Atbrīvojams ir mūsu Dievs, gan tiem, kas tic, gan tiem, kas neaptvēr, cik ļoti liela, dziļa plašā, ir mīlestība. Mēs zinām, kas notika ar Ādamu, kad viņš krita grēkā. Grēkā, kad Ādams krita grēkā, mēs zinām, kas notika. Radās problēma. Mēs zinām, ka cilvēks ir gars, dvēseli un miesa. Ja? Un gars dominē. Dievs radīja cilvēku, lai gars dominētu par dvēseli un par miesu. Tādu Dievs radīja garīgi būtni. Cilvēks ir garīgi būtni. Dzīvnieki nav arī garīgas būtnes. Darvins kļūdījās, pētīts nav garīga būtne. Mēs nevaram no pētīt pat par cilvēki. Redz, ka mēs esam garīgas būtnes. Cilvēks radīts garīga būtne. Un zini, kas notika, kad Ādams krita grēkā. Jums svarīgi to saprast. Tad nevis gars sāk valdīt pār dvēseli un miesu, bet dvēseli sāk dominēt pār garu. Dvēseles sāk dominēt pār garu. Tādā Henrijs teica, viņš pēc dvēseles sāk, cilvēki dzīvo pēc dvēseles, ka viņš nav pieņēmis Jēzu, viņš nedzīvo, viņa gars nedominē pār viņu, un nevada viņa gars, pār viņu dvēseli, pār viņu, bet viņa dominē dvēseli, saprot, dvēseli, tu esi dvēselisks cilvēks. Es agrāk arī biju dvēselisks cilvēks, un zin kāds bija, es tikai biju dvēselisks cilvēks. Man likās, es esmu tik, man tāda sirds laba, es domāju. Es domāju, es tur skatījos indiešu filmus, es tur pinšķēju, man likās, es tik daudz iemīlos cilvēkus, bet īstenībā es sapratu, zinu, ko es īstenībā es pats sev mīlu. Es jau nemīlu tik daudz tos cilvēkus, bet kā es mīlu pats sev. Kaut tev likās, ka tu arī mīli tos cilvēkus, bet tev tik bieži mainījās viss tas. Un tu devi saprast, kāpēc tev iemīlās vienā nedēļā vienā, nākošā nedēļā kaut citi ir augi, kad skaisti iemīlās. Tu biji emocijas, jūtu vadīts, tu dvēselis, cilvēks ir tā dvēselis. Tas nav, tu neesi gara vadīts, tad dvēselis. Un tā ir tā kļūda, un tu neesi Dievam patīkams, saproti? Un zin, ko es sapratu, ka tā miesa, kas ir Bībelē rakstīts par miesu, ja? Tā ir runā, viņa Dievs runā par dvēseli. Nekā viņš saka miesa. Ja tu dzīvo pēc miesas, tev jāmirst, ja tu... bet viņš to miesu, tas ir salīdzināts ar dvēseli, saproti? Viņš tā saka, miesa, ja tu dzīvo miesā, bet tas ir, tu dzīvo dvēseli. Tā vienkārši tas, nu, tas tulkojums tāds. Es klausies arī mācītājs citus, un es lasītu Bībeles tulkojumu tādu paplašinātu, un saprotu, ka tā miesa, tā ir salīdzināta, tā ir domāt mūsu dvēseli īstenībā. Mūsu dvēseli, tas ir. Un tāpēc, ka mēs neesam ar Dievu īsti, mēs neesam ar Jēzu, tad mēs dzīvojam dvēseles. Dvēseles vadītas, tu esi, saproti? Tev it kā liekas, ka tu baigi mīli visi, zini? Bet tu īstenībā mīli pats sevi, zini? Tu mīli pats sevi, saproti? Man tā bija, es domāju, es mīlu, tu domāju, to sievieti, kas mums pie aigas, pirms aigas man, es domāju, es viņu tik ļoti mīlu, man tik grūti, ka viņi man tur aizgana, man kā es tur, bet es īstenībā, ne, es viņu tā mīlēju, bet pats sevi es mīlēju. Un man bija sevi žēl, ka viņa aizgāja. Un zini, un tu to nemaz nemani. Tā ir tāda, ka tu īstenībā, ka tu neesi ar Dievu, tu mīli pats sevi. Ja? Tu pinšķi raud, tev sevis žēl, saproti? Tie cilvēki īstenībā raud, viņas sevi žēl. Tu domā, ka tev žēl tas otrs cilvēks īstenībā, bet tev pats sevi ļoti žēl. Un kad aiziet, pirmies tur pusgadu, tur pinšķi raud, es domāju, man gan ir labs skits, bet es jau žēloju sevi īstenībā. Ja es mīlētu otru cilvēku, es būtu viņu atlaidus, lai viņi iet, es viņu mīlu, lai viņi ir laimīgi un priecīgi, bet es jau mīlu sevi, zinu, man jau sevi žēl, ka viņi aiziet prom no manīm. Zinu, tā ir grūti to saprast, kamēr svētais garš tev to neparāda un neatklāja. Bet mums jāsaprot, kad mēs šodien, kad pieņemam Jēzu, mēs dzīvojam gara vadīt, saprotam gara vadīt.
Un gars pirmkārt tā ir mūsu zemapziņa un intuīcija. Un tas ir savienots ar garīgo pasauli, ar Dievu. Mūsu gars, kad mēs pieņemam Jēzu, viņš ir savienots ar garīgo pasauli, ar pašu Dievu. Iedomājies, kad tu piedzimsi no augšanas, kad tev iemājās svētais gars, tu esi savienots ar Dievu. Un Dievs grib, lai viņš var izpausties ar mums. Un viņš grib, lai tava dvēseli, kas tev tagad ir, tagad dvēseli, lai tā dvēseli mainītos, viņš grib. Un lai tavs gars spētu kontrolēt to dvēseli. Kad iemājoties svētais gars, tad Dievs grib panākt, lai tavs gars kontrolē tavu dvēseli. Un tā dvēseli, kas tev bija pirms Jēzu, lai tā tiktu apturēta tās visas viņas jūtas, tās emocijas, uz ko viņš balstīties, tas cilvēks balstās, lai tās tiktu apturētas. Un lai tevi vadītu gars, lai tu mīlētu ar Dievu mīlestību, Dievišķu mīlestību, saprot, Dievišķu mīlestību. Un lai tavu dvēseli, un arī tavu dvēseli, viņa jau nekur tev nepazudīs, bet lai tavu dvēseli līdzinātu uz Dievam, Dievam, atbilstu Dievam. Nevis tāda, kā bija līdz tam. Jo kas ir dvēseli? Tā ir griba, jūtas, emocijas, pareizi. Kas ir dvēseli? Nu, griba, tava, jūtas, emocijas, kas ir dvēseli? Dvēseles cilvēks. Lai tas, lai tu ar kontrolēti, ar savu ar svēto garas, Dievs palīdzēs tev un pats, tu ar, lai varētu kontrolēt savas domas, savu dvēseli. Un mums šī dvēsele tāpēc ir, kā Bībele, saka, nevis miesa jāsit krustā, bet tā dvēsele jāsit krustā. Īstenībā, mums jau tā miesa nevajag sist krustā tikai Jēzus, bet mums vajag tā dvēsele piesist krustā, lai tā dvēsele būtu līdzinātos ar Dievu. Un viņa mums jākontrolē. Bībeles jau saka, līdz ar Kristu es esmu krustā sist, tā kā mana miesa, mana dvēsele krustā sista, bet nu nedzīvo es, bet manī dzīvo Kristus. Viņš Bībeles saka, tagad mūsos dzīvo Kristus, pareizi, caur svēto garu. Mēs esam gaismas nesēk šajā pasaulē. Gaismas, mīlestības. Dievs ir mīlestība. Dievs grib redzēt mums to dievišķo mīlestību, kas no mums nāk. Tā ir, kā jūs teicu, ja, kad Bībelē tiek runāts par miesu, tad, lai jūs zinātu, ir runa par dvēseli. Tas ir runāts. Mēs to jāatceras. Kad tu klāvi lasi Bībeli, tu ir runāts par miesu. Es saprotu, ka tas ir runāts par dvēseli. Runa nav par miesu, bet par cilvēku grēcīgo dabu, kas atrodas taisni dvēselē. Mums no tā vecā grēcīgā daba ir jāizmaina. Tā ir tā dvēsele. To jau, protams, Dievs tev palīdz izmainīt, tu pats daudz ko nespēj, bet ja tu tuvojies Dievam, Dievs tuvosies tev un Dievs mainīs. Ja bez Dieva palīdzības tu netiks galā ar visam. Mums jāpakļauj šī grēcīgā daba, šī dvēsele, jo citādāk mūsu tuvinieki pa mums šausmināsies. Ja mēs jau turpināsim dzīvot, es, piemēram, kad dzīvoju bez Dieva, man tuvinieki šausminājās pa manim. Ko es tik nedarīju? Kāds tik grietis? Vai, labāk, es jums nestāstīšu, jūs daudz ko zinu. Bet, nu. Un es to pateiktu, ka tā dvēsele nekad neizpaudīs tādu mīlestību, dievišu mīlestību, kādu Dievs paredz. Tā kā Henrijs šodien stāstīja. Tāpēc viņš nevarēja to sievu izvēlēties. Viņš gribēja ar to dvēselisko mīlestību atrast sievu. Un tāpēc es arī sapratu, es tādu pārdomāju, es domāju, kad tava dvēsele izpaužas, tu dzīvo pēc dvēseles, tu nevari izpaust Dievu. Tu nevari izpaust Dievu mīlestību, tas nav iespējams. Jo mums jāsaprot, kā es teicu, ka mēs esam svētā gara mājoklis. Citur Bībelē teica templis, nu templis mājoklis. Un mums vajadzīgs tā, lai mūsu iekšienē varētu valdīt Kristus. Lai viņš varētu valdīt par mums. Nevis, lai mūsu dvēsele par mums valdītu, bet lai Kristus valdītu mums, lai svētais gars valdītu, lai mēs būtu, lai gars varētu šo dvēseli pakļaut un kontrolēt un valdīt par šo dvēseli. Un zini, kad mums piepilda, es kā pagājušais runāju, kad mūsu svētais gars piepilda? Kas to zina? Kad piepilda mūsu svētais gars? Nu?
Mani kad piepildīja, kad es pieņemu, ka esi pietiekam labs, tad viņš arī tas labais var iet no manis un caur mani. Jā, nu arī, bet es, jā, arī prāvēc, bet es domāju, ka svētais garš piepilda cilvēku tad, kad mēs ejam pie cilvēkiem un sludinām. Un ziniet, tad, kad tev piepilda svētais garš, zin kāda ir sajūta, tad ir, tev ir, piemēram, pēdējā naudiņa kabatā, ja? Un tas cilvēks stāv, viņam nav autobusam biļete, ja? Ko aizbraukt mājās. Un tu pies un atdos to pēdējo naudiņu tam cilvēkam, pareiz Pēter, lai viņš tiktu mājās. Tev būs pēdējais puskukulīts maize, saprot? Un tur cilvēkam nebūs ko ēst, redzi, ne? Tu atdos to savu kukulīti, saprot? Tev būs dievišķi mīlestības, svētais, kas tev būs piepildījis? Tu atdos, atdos, tu nemaz nemanīs, ka tu jau pieklāt ņem. Tu man ir drusim, ne? Un iedos viņu. Un tu te vienāk tā doma gājā un galā tu ej un dalies. Tā ir. Kāpēc tā tas ir? Tāpēc, ka svētajam garam ir pretējs raksturs tam, kāds ir tavai dvēselē. Ja tu dzīvot pēc dvēseli, tu mīli sevi, saproti. Bet, kad tu dzīvot, kad tas svētais gars tevi, viņam ir pretējs raksturs. Un tā, ka tā tad mūsu dvēselē ir jamainās. Tad, kad mēs pieņemam Jēzu, mūsu dvēselē ir jamainās. Interesanti saprast, kā tas viss notiek, bet ir tāds Bībelē pāns viens, viena rakstvieta. Jūs esat lasījuši, jūs visu to lasīju to pānti, aigai tas mīļais pānti. Ar šo rakstvietu viņas dzīvē daudz kas izmainījās. Tas ir Jesaja 61. Nodaļā, pirmais pāns. Es to nolasīšu, un tas nav domāts tikai sludinātājiem, tas nav domāts evaņģēlistiem vai kaut kādiem tur baigiem mācītiem. Tas izrādās ir pieder visai draudzēji īstenībā tas pāns. Un tur ir rakstīts tā, nolasīšu. Dieva tā kunga gars ir pār mani, jo tas kungs man ir svaidījis. Sludināt nelaimīgiem prieka vēstu, mani sūtīs dziedināt sagraustas sirdis, pasludināt apcietinātajiem atsvabināšanu un saistītiem pilnīgu brīvību. Un arī Lūksa evaņģēlijā Jēzus, kad sāka sludināt, viņš iegāja tur templī, Viņš atvēra Bībeli, viņam šī rakstvieta tieši. Viņš atvēra Bībeli, atcerieties Lūkas evaņģēlijā, 4. Nodaļā, viņš Jēzus, kad bija svētākā pilns, ka viņš sāk sludināt, viņš atvēra Bībeli, un pirmais spredīts bija tieši tāds, tur rakstīts, tas tā kunga gars ir uz manis, jo viņš man svaidīja sludināt prieka vēsti nabagiem, pasludināt atsvabināšanu cietumniekiem un akmiem gaismu, un satriektos palaist vaļā. Un izrādās, ka šis pāns pieder katram cilvēkam baznīcā. Un tas, jo, kas tur ir rakstīts? Tā kunga gars, svētais gars ir uz tevis. Jo viņš to ir devis svēto garu, svaidīs tev ar svēto garu, lai tu ej un sludini. Prieka vēsti, vēsti, no tiem cilvēkiem neticīgiem, ej un sludini. Stāsti viņiem pa Jēzu. Tas dodas katram cilvēkam baznīcā. Un tad, kad mēs to iesim darīt, tad būs tas svaidījums, un tad būs tas Dieva spēks tevi. Kamēr tu tur neies, tev Dievs nekādu spēku nedos, nekādu svaidījums nebūs. Un cilvēki domā, kāpēc viņa dzīvēs nekas nemainās, kāpēc viņi ir slīmi, kāpēc viņiem netrūks finanses. Pat ej sāc sludināt, un tu pārbaudi Dievu, un tu redzēsi. Tev būs ir finanses, ir veselība būs, ir... Un viss pārējais, un būs prieks, un dzīve sakārtot, un svaidījums tu būs, un tu domā, o, kā tu, tas jau bija toreiz, tiem apustuļiem tā notika toreiz. Nē, tas notiek arī šodien. Un zinu, kas pats interesantākais, kā Bībelē rakstīts, kad tie brīnumi un zīmes sekoja apustuļiem pa pēdām. Nevis apustuļi sekoja brīnumiem un zīmēm, zinu, tur... Atcerieties apustuļu darbos, bet tu rakstīt brīnumu un zīmes sekoja viņiem. Kad tu ej, tev seko svētais gars ar visiem brīnumiem. Kad tu ej un sludini, tev nāk arī svētais gars un tev, caur tevi sāk darboties un notiek brīnumi un zīmes un pārdabisks lietas. Nekā man bija, es jums pastāstīju. Es biju jauns kristiets, un tas jau arī tagad joprojām. Es biju jauns kristiets, aizbraucu uz šo te jaunoru strādāt, tur uz zirgu fermā, pa zirgkopēju. Nu, man nekā tāda izglītība nebija sakarā ar visiem saviem nebūšanām, ko es tur sastrādāju savā dzīvē. Man vienkārši, man patīk zirgi. Es viņus mīlu, man patīk tie zirgi. Tiešām, man patīk. Uzreiz smies, man ļoti patīk zirgi. Un,
Man vispār dzīvnieki patīk suņi, man mājas suns un zirgi, man kaķi nepārāk, bet šie zirgi, suņi man ļoti man patīk. Un es strādāju pie zirgiem, es tur strādāju prieku, un es tam mīlēju tos zirgus, es viņiem gāju, nu, nekādi viņiem jāved ārā, viņi tur viņi jābaroja, akos, man patīk, un tas nebija tāds piespiedzis darbs, un man maksāja pat arī naudu. Un tur strādāja tāds meitenes, zinu, kas trenē tos sporta zirgi, kas brauca tiem zirgiem jāju, un tur nodarbojas ar zirgu sportu. Un viņas man nāca, un es jauns, viņš teica, man ir jāsludina evaņģēlijas. Es viņiem strāstīju pa Jēzu visiem, visi tur zināja pa Jēzu. Neviens tādī nebija, visi tam, visi tie priekšnieki zināja, kas man tur bija, visi tie saimnieki zināja pa Jēzu, visi. Viņiem reizēm es uz višiņam kritu uz nerviem, zinu, es tik pa Jēzu vai tev glābšanu vai tev pestīšanu. Un saprotu, un notika dažādas lietas. Viena meitene, kurla bija viena auss, nu, ot viņai viena auss cirdēja, ar otru auss viņa slikti cirdēja. Ā, viņa teica jau kādu pusgādu vispār viņa cirdēja auss. Kaut kas viņai notika, es teicu, jāiet pie ārstra, tie aizskalot auss. Nu, zinu, kā varu tā aizskrīt to, zinu, sēru, kādreiz cilvēkam aizskrīt auss. Un viņa nedzirda tos. Un es viņai teicu pie ārsta, viņa negāja pie ārsta. Un es nolēmu lūgt. Es redzēju, kā Bībels saka, ka brīnumi un zīmes tev sekos, ka tu iesi un sludinās, ka tu liecinās. Bībels to saka, uzliks rokas slimējumu, tie būs veseli. Jēzus to teica saviem mācekļiem. Nu, un es ar to pašu daru. Redzēju, ka draudzē tā notiek. Man sirdi tik dziedināts ar vienu evaņģēlistu, man bija slims sirds. Un es domāju, kāpēc ar manīm tā nevarētu notikt? Es liku meitenē roku uz ausu un pavēlēju tam kurlum garam, tam garam, kas neļauj viņai dzirdēt, lai iziet ārā no viņas. Un es apliecinu, ka viņš šajā brīdī ir dziedināt, es pateicu. Un padomā, es noņēmu roku, un viņa iebļaus, viņa sāk dzirdēt. Vienkārši Jēzus vārdā pateicu, Jēzus vārdā. Es teicu, Jēzus vārdā locas visi ceļi, kā debesīs tā vairs zemes, visi slimības locas Jēzus vārdā. Tad Jēzus vārdā pilnīgi dziedināšanas pateicu, un viss atlika savu un dzirdēja. Tā mēntene, jā, pēc tam mājās stāstīja mammai, un kur viņas teica, kaut kāds ziednieks uzradīja stresot zirgu stāvlī, zinu. Nu, viņa neizprata, viņa nebija laikam ar divi. Dziednieks kaut kāds esat uzradījis. Un, kad dziedinājas, es teicu, tas jau bija Dievs. Nē, es vispār neko nevaru dziedināt. Es saku, Dievs izpaužas caur mani. Dievs, kad mēs ejam, Dievs, Dieva brīnumu seko mums. Tā kā apustuļiem sekoja. Nevis mēs sekojam brīnumiem, bet brīnumu seko mums. Tie ir pārdevisks lietas. Un tas ir katram kristietim. Tas jau nav domāts tikai kaut kādiem tur slaveniem, tur, kaut kādiem tur Benijam Hinam vai kaut kādiem tur Reikardam Bonken, tur, kas ir tāda pasaulē pazīstama tie evaņģēlisti. Bet tas ir katram īstenībā citīgi. Ticīgam cilvēkam seko šie brīnumi, ka tu ej, slūtini, un ka tu lūdzi par cilvēkiem, jā, brīnumi seko. Un meiteni sāk dzirdēt, un viens puika kaut tur bija, tas ir kaut čurāja gultā, zinu, puisīts, čurāja gultā. Un arī aizlūdzi par to puisīt, nu, un viņš pārstāja čurāt gultā. Un tā mamma bija ļoti pārsteigta atkal, un atkal viņa man tur, atkal ko, man tur pat dziednieku saukāja, un es sāku, bet, nu, viņš vairs nečurāja tas puika gultā. Kaut kāda slimība, es nezinu, kā tas viņš jau bija pieaudzis, gāja skolā jau, bet viņš čurāja pa naktī. Slapināja gultā, un pārgāja vairs, jā, vairs niķirāja pēc tam, ka uzlika rokas un aizlūdzu. Un tā, Dievs darbojas ar mums. Nevienmēr, kā mums to gribētos, bet tāpēc mums jāiet un jāsludina. Jo Jēzus saka, ka brīnumi dzīves, zīmes mums sekos. Mums tāpēc mums ir jāsakot, ka svētais gars ir mums, ka pats Dievs ir mums, ka mēs esam savienoti ar Dievu. Mums tas ir jāsaprot. Un tas arī notieks mums šī svaidījuma lielumu, ja mēs to apzināsimies, Robertam, ja tu to apzināsies, ka tevī dzīvo svētais gars, ka tu esi savienots ar Dievu, tad, kad tu lūgsi par cilvēku, ja, tu uzliksi roku, tu saprot, ka caur tevī Dievs uz viņu darbojas. Tu esi savienots ar Dievu, tevī ir svētais gars, tevī dzīvo pats Dievs. Un tad, kad tu lūks, ja tu to sapratīsi, kāpēc nenotiek, cilvēki neapzinās, to nesaprot. Bet ja viņi to sapratīs, paprovē, un notiks brīnumi, un sekos tev brīnumi. Tā arī ir. Tā ir svētā gara darbība caur tevīm.
Un lai kur tu neietu, viņi tev sekos. Un daudz nezinu šo noslēpumu. Tāpēc tas vispār cilvēki nezina, saprot. Nākums draudz gadiem, sēž draudz, 23 gadi, viņi nezina to. Jo brīnumu un zīme sekoja apustuļiem. Un viņi seko arī mums šodien. Jo Dievs ir tas pats, Jēzus Kristus ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Un Jēzus teica, jūs darīsiet tās lietas, ko es vēl lielāks pareizi. Ejo, Jēzus darīt, viņš teica, jūs darīsiet tās lietas, ko es vēl lielāks. Un viņš teica, es jums došu svēto garu, un tas būs pie jums ik dienas līdz pasaules pašām galam. Viņš deva svēto garu, mums svēto garu, mēs esam savienoti ar Dievu, Kristus ir mūsos ar svēto garu. Un mēs viņu, kad mēs ejam pie cilvēka, mēs to svēto garu aktivizējam. Saprot? Svētais gars, viņš ir tevī, kad tu pieņem Jēzu, bet viņš ir kā būri ielicis. Kamēr tu nesāc sludināt, nesāc liecināt, neiet pie cilvēkiem, nestās par Jēzu, tikmēr tas svētais gars, kā cietumā viņš tam. Viņš neko nedara, viņš neaktivizējas. Vai kad tu sāc sludināt, sāc liecināt, sāc mīlēt cilvēkus, tad svētais gars aktivizējas, jo viņš ir mīlestība, saprot, svētais gars ir mīlestība, Dievs ir mīlestība, pareizi teikt, Dievs ir mīlestība. Un kad tu sāc mīlēt cilvēks, kad tu sāc, tad svētais gars aktivizējas, kad tu sāc mīlēt savu sievu, svētais gars aktivizē. Viņš jau gribētu mīlēt sievu, viņš negribētu citu sievu, nu, protams, paskatīties, ja varu citām, nav jau tā, bet viņš gribētu mīlēt savu sievu. Es vienmēr saku savu sievu, man ir skaistākā sieva, vislabākā, vissmūkākā, un vispār nav nekā pa viņas nevienu labāku. Un es arī tā domāju, un es tā arī pieņemu, un tā arī ir. A pasaulē, kad dzīvoju, tad skaidu. Vienu dienu tā, otru dienu tā patīt. Tu jau bez svēto gadu nespēji, sarot cilvēks nespēja. Viņš tik dzīvo pēc savām izjūtām, baudām, nekāpēc cilvēks šķirās. Es jums pateikšu, kāpēc cilvēks šķirās pasaulē. Viņi dzīvo, dzīvo, viņiem tas sajūtas pāriet. Nu, zin, ka ilgi kopā cilvēks dzīvo pāriet, kaut kāds tas izjūtas sajūtas par tā cilvēku uz kādu brīdī. Viņš ieraug citu, o, tā tāds simpātis, šitās būs viss tagad labi. Tā ir ļoti, nu, ar šitā, tā man nebija laikam īstā, šitā būs īstā. Viņš tagad sāk dzīvot atkal ar šitās, paņem jaunāk, tad modē jaunāks. Jaunākas jau, sāk dzīvot ar tās jaunākas, nu, viņam būs tur. Vislabāk, paiet laiciņš, atkal tas pats, tikai ātrāk nekā tās iepriekšies vispār. Un atkal, nu atkal, jāmeklē nākošu, un tā viņi, un nav īsti kopā, un sāpina viens otru, bērni paliek bez vecākiem, dzimens izjūt, cilvēkiem jācieš. Dievs jau to nav paredzējis. Dievs ir paredzējis viens sievu un uz mūžu, saproti. Un mīli viņu, un zini, kas ir, ja tev tā mīlestība arī pāriet uz kādu brītiņu, zini? Pēc laicī viņa atjaunojas un ar dubulto spēku. Dievs tev varbūt ietot kādu brītiņu, ka tev, nu, kaut kāds tagad tūkstnesī, zini, kā tūkstnesī, ka tu nejūti un baigā tur mīlestību, bet viņa iet kādu brītiņu. Bet ja tu turpinās, apliecinās un teiks, es tev mīlu, tu man visu dārgākā svarīgi, un tu visu laiku to domās un svētais gars to grib, un Dievs tev grib, un viņš tas Dievs tev dos tādu mīlestību vēl stiprāk nekā bija sākumā. Man es viņus vēl tagad vēl mīlu vairāk nekā sākumā. Aiz. Jā, es no sākuma tik daudz mīlēju kā tagad. Un no viens stiprāk. A, bez Dieva bija man viens šokāk tas mīlestības bija. Ar Dieva kā iet kalnā mīlestība. Bez Dieva. Pats Dieva ir maz. Man meita izšķīrās no savu draugu. Es nesaku, kāpēc viņš tas? Man pazūd viss tas. Viņš sajūtas, jūtas. Es saku, ko tu kādu sajūtas? Un tev pēc visiem viņas pazūdīs. Pēc laicina. Tu nākuši paņēmis atkal pēc gada tev pazudīs tās sajūtas. Tās, ja tu neturpinās mīlēt, un tēvs, audzin bērniņu, mamma, kaut kā cita, nu, tad es vien teicu, tev būtu turpinājis mīlēt tu savu draugu, turpin. Un būs atgriezīsies tā mīlēt, nekur viņu nepazudīs. Nevajag uzreiz skriet projām, nu, ka cilvēki 10 sievas, 10, nu, nesīk tā gribēt, to tā, tas bija, nebija par tēmu, varbūt tās, nu, bet es tā gribu pateikt. Tāpēc, ka svētais gars dzīvo mūsos, mums viņš ir jāaktivizē. Mums jāiet pasaulē, un jānes tas Dieva vārds pasaulē. Jo neskaties uz to, kāds, ko es gribēju ātri pateikt, vēl bišķiņ lēdz, es gribēju pateikt, neskaties uz to, cik cilvēki ir bagāti. Neskaties, ka viņam ir baigās mašīnas, saprot, ka viņi baigi krutie. Neskaties, ka tas cilvēks sēž kaut kādā domē, ka viņš ir kaut kādā tur politikā,
Tu neskaties un nebaidies galvenais no viņa. Saproti to, ka tev ir svētais gars, ka tu esi Dieva pārstāvs šeit uz zemi. Viņš ir parasti grēcinīgs, saproti? Viņam varbūt ir, tu jau nezini, kā viņam ir ciešams, varbūt viņam ir vēzis tam cilvēkam, varbūt viņam ir lielāks bērns nekā tev. Neskaties, ka viņš brauc ar kaut Mercedes tur dārgāko. Viņam pieeja klāt un uzpras, kā viņš jūtas, tu jau nezini. Jo bez Dieva cilvēki nav laimīgi. Viņš, tas nekas, ka viņam ir liela nauda, saproti? Tas nekas, ka viņam ir tur kaut kāda politiskie sakari. Nemeklē tos sakars, nekā es teiktu, nemeklē tos sakars cilvēku, meklē sakars ar Dievu, saproti? Ja tu meklē sakars tie cilvēkiem, tu būsi zaudētājs, saproti? Meklē sakars. Tev ir visaugstākais priesteris, tev, tu pieder pats Dievam, saproti? Tev jājūtas pārākam par viņiem, saproti? Mēs gribam, lai kristieši atnāk uz grupi, ai, es esmu tagad niecīgi. Man nav naudiņa, man nekā nav, man ir galīgi tā dzīve, bēdīgi, nevarētu kaut ko palīdzēt, nu visu laiku kaut ko žēlojas. Ko tu žēlojas? Saproti, kas tu esi, Jēzu Kristu, kas tu esi Dievā, tu esi, tevi ir Dievs, tu, tevi ir ķēniņš, ir tavs priesteris, tevi, tu esi Dieva dēls, Dieva meita, tu esi, tu piedari Dievam, tu esi viņa līdzmantinieks, Jēzus Kristus līdzmantinieks, Bībele saka, mēs esam Jēzus Kristus pareizi mantinieks. Mums visi apsolījumi piedari. Viss, kas ir Bībelē rakstīts, tas tā būs. Bet tik paļaujies uz Dievu, tic viņam, a cilvēki paļaujas uz cilvēkiem un brīnās, ka nekas nav. Kāpēc viņi slim, kāpēc nevesel, kāpēc viņiem tur tas un kāpēc viņiem nekā nav, nav, nav darbs, nav. Tas ir, viss man būs, es visu spēju. Nemeklē, tagad teicu, nemeklē sevī tās problēmas, nedomā par problēmām, bet domā par iespējām. Ko tu var izdarīt? Izdomā, ot es varu, rīt es aiziešu uz darbu. Hop, es varu strādāt, es varu to, es varu nopelnīt, un galvenais vajag iet klāt arī šiem, nu, šiem bagātiem cilvēkiem. Arī viņiem vajag sludināt, saprot, mēs nevaram izvēlēties, ko es tikai iešu pie to nabadziņu, tad to, nu, tam ir problēmas, tam visiem ir problēmas. Bez Dieva visiem cilvēkiem ir problēmas, visiem. Man ir Aiga, visiem. Aiga arī bija biznesmeni kādēļ. Arī, bez Dieva ir. Un kā viņai bija problēmas, bet Dievs jau, viņas izvedīs ārā no problēmas. Nebūtu viņai problēmas, viņa nesētēt uz ratiņu. Tā. A, kāpēc tad cilvēkiem ir jādzīvā ar sievu? Ja tu mīli Dievu, tu mīli savu tuvāko. Kad tu mīli savu tuvāko, tu jau, kas ir pašsvarīgi, ka Dievu baušā. Mīli Dievu, mīli savu. Ja tu mīli savu tuvāko, tu viņam pār nenodarīs. Tu viņu nepiekrāps, tu viņu nemānīs. Bet mums ir mīlestības arī. Bet Bībelē ir rakstīts, ka divi bauši, mīli Dievu un pašsvarīgu un mīli savu tuvāku. Ja tu mīlēsi savu tuvāku, ja tu mīlēsi Dievu, tu viņam pār nenodarīs, tu viņu nesāpinās. Es savu sievai nepārkāpšu laulību, es neiešu gulēt ar citāpēc, ka es mīlu savu sievu, es mīlu savu tuvāku. Tāpēc iemācās katram mīlēt savu tuvāku. Kā es varu? Iet pie cicies mīlu savu tuvāko. Tāpēc mums ir svarīgi mīlēt savu tuvākos. Pirmkārt jāsāk ar savu ģimeni. Mums pirmkārt jāsāk mīlēt, ja iemācas mīlēt savu ģimeni, savu tuvāko, savu bērnu, savu, jo mēs esam gaismas nesēšana. Kā mēs varam mīlēt visus citus cilvēkus, ja mēs nemīlēsim savu ģimeni? Cilvēki nesāk ar savu ģimeni. Un cilvēks, es reiz tāpat teikšu, nevar pārkāpt laulību, ja viņš būs no Dieva gara, no svētā gara, piedzimis no augšanas, un viņš mīlēs savu sievu, saproti? Viņš mīlēs savu tuvāko, kā Bībelē saka, mīlēs savu tuvāko. Kā tu var ļaut nodarīt savai sievai, ja tu viņu mīli pareizi? Viņš jautā par neprecētiem, tad viņš mīl tuvāko, tas ir kā ar viņiem. Nu, neprecēta, nu, neprecēta, nu. Jā, tā, tā, kā tas, vai tu garstādi teiks, ka tu gribi zāpnedrīt? Jā, jā, svētais gars, svētais gars. Nu, tad, ja viņš to izdarīs, viņš to izdarīs. Man negribas, es agrāk zaku, ka es pieņēmu, ja man negribas zakt. Vienkārši tu mīli Dievu, zin kā arī tas ir, jo tu mīli Dievu, un tu tie ir Dieva, nu, Dieva prasības. Tu jau, tu pat negribi to darīt. Nevis tā, ka tu sev aizliec, bet tev, svētais, kas viņš jau negrib, viņam ir grēks pretīgs, saprat? Nevis tā, ka tu sev aizliec, saprat? Bet tev ir svētais, un tev katrs grēks, katra tā lietiņa, ko tu izliec, tev ir pretīgi. Tur ir riebīgi, vai tu paņemt kaut ko, tev ir riebīgi, ja tu paņemt. Jā, Dievs sāka, un
Man riebīgi viņu paņemt, es nevaru viņu vēl, es nevaru, es agrāk varēju iztīvot, es tad nevaru, man ir riebīgi, grēks ir pretīgs, jo Dievs ir mīlestība, Dievs, Dievs ir mīlestība, Dievs ir kaut kā Dieva standārts, saprotīgi, ir Dieva prasības, ir Dieva grība, ja mēs viņus pārkāpjam, Dievam, es domāju, ka svētais gars, es pat viens pats biju prom uz Ukrainu, tur cik mēnešus biju mācījis koledžā Bībeles, laika bija viena pat mājas. Es, man bija tur daudz sievietes blakām un skaistas, un, un for, es, man pat doma nebija, kad es varētu kaut kādu laulību pārkāpt. Ka man bija, ja, ka es zinu, ka mājās sievu gaidu, es zinu, ka es mīlu savu sievu, ka Dievs grib, lai es mīlētu. Man svētais gars pirmkārt neļauj tāds. Viņš man, ne, man pat problēmas nav pat tāds, nav pat domas, tur kaut kāds, ne, kaut kur nozegt, vai kaut kur man nav tāds, nav pat kaut kādu, kaut ko izdarīt slikt, nu, ja arī kaut ko izdarīt, nožēloju, protams, nožēloju, jo Jēzus ir uzticams un taisnis, viņš piedo visu mums grēks, ja arī kaut ko, piemēram, es ar sievu sastrīdos, kādreiz, es aiziet otru istabu, pēc tam atnāk atpakaļ, palūdzu piedošanu, uzreiz, cenšos uzreiz, lai nebūtu tas rūgtums, un viss, un dzīvo tālāk, man ēk, nokrīt uz ceļiem, pēc tam piedot, piedot, un dzīvēm tā piedot, ka es tā patīt, ne jau pīkšņu, bet tu piedod, es esmu. Citreiz uzreiz, necitreiz, nu višķiņ kā 10 minūti jāpagāja 15, bet uzreiz, nu mēģinu uzreiz piedot, jo srūktums un viss tas nav Dievam tīkams. Tu jau gribi dzīvot pēc Dieva standārtiem, saprot? Es garīgs cilvēks, un es saprotu. Nu kā? Aktiv, ej pie cilvēkiem stāst par Dievu, un tu arī būs aktiv, svētais gars aktivizējies. Ja es neliecināšu, tev jau viņš neaktivizējies. Kāpēc man svētais gars darbojas ar manim? Es internetā visur, kuras varu stāst visiem par Dievu. Patīk viņam, nepatīk, es visu, pareizā ēkā, es zinu, es visu savus draugus, visu, visu savus Facebook, ieiet manā portālā, paskatieties. YouTube, YouTube man ir miljonus, cik tur tie skatījumi, YouTube, un cik tur tie abonenti, man, man pat raksta no Krievijas, kāpēc es nesludinu Krievu valodu, es te biju tūks, man bija, bet nu, es uz kādu laiku es viņu, man tad raksta, kāpēc es nesludinu, ja viņi grib dzirdēt, tur man ir tik daudz ar tie, tie, kas tur klausās, viņi tad nekas sāks lūnāt tikai pa latvisku, viņi jau grib dzirdēt pa krieviski. Tāpēc es, jā, jā, sludim, cilvēkiem vajadzīgs Jēzus, cilvēkiem jādzird par Jēzus, viņi grib dzirdēt. Kaut ir daudz sludinātājiem, visādi sludinātājiem, bet pa daudz nekad nebūs. Ej sludin kaimiņiem, ej sludin saviem draugiem, saviem radiem, saviem pat, un svētais gars aktivizēsies. Un svētais gars tad nāks un darbosies. Un Dievs ar teviem izpaudīsies, vai tad Dievs ar teviem izpaudīsies. Jo Dievs grib izpaudzēt. Un Dievs nevienu aiz rokas uz Dievkalpam nevedīs. Dievs nevienu aiz pie Jēzus neatnis, kamēr tu pats neaiziesi. Dievs nevienu no debesīm ar balsu neteiks, ej, nāc uz Dievkalpam. Dievs tā neteiks. Tu var lūgt, bet tie nav, tev jāiet pie to cilvēku. Un svētais gars būs ar tevi, viņš tev sekos. Un tad, kad tu runās ar to cilvēku, tad svētais gars caur tevīm darbosies. Man bija tā, ka es aizgāju parciņā, ja, sēžu tur parciņā, pienāk, vasarā viens sievietis pieeja klāt, stāstīja par Jēzu, viņa vispār neticīja, pēkšņi skatos, viņa sāk pinšķēt, un viņai ritīja tāds rūtums, un viņa sāk nožēlot grēks, ja domājas, viņa nekad pat dienu dzirdies neko, es viņiem pat netiec vien, viņa saka, es nožēlu, ko es visu, sāk raudāt un nožēlot visā, un nokrīt uz ceļiem un pieņem Jēzu pati, saka, nevar, man palīdzēt, es saku, tur var noskaidrot grēku nožēlu, jā, es atsakos no visu savu veco dzīvi, sāku pinšķiet, nožēlu redz pa īstam, nožēlu grēks un pieņem Jēzu. Un nākošā dienā skatās sievieti draudzē, tad tā nekā iepriekš pūdīja. Jā, jā, tā kā svētais gars jau to izdarīja, ne jau es tur kaut ko, es izpaldu, tikai klāt, vienkārši gribēju viņai sākt runāt par Dievu, viņai izrādies tādas problēmas, izrādies, ka viņai tur bija kas cukuru diabetes, es nevien kaut kādu slimību, kaut kādu bija arī, viņai, protams, tāda slimība, viņa nezināja, kur meklēt palīdzību, un es viņai devu cerību, saprotu. Tā kā es stāstīju pagājušais, kad tā sieviete tika dziedināta, nu, kad viņa, es neviet, viss neviet. Pagājušais Dilgavas stāstīja, ka sieviete tika dziedināta, viņai bija cukuru diabetes, un viens cilvēks, viņa jau brauc nomirt uz Ukrainu, un viens cilvēks viņai piegāja klāt, un liecināja, ka lai viņa atnāk uz draudzi, ka tur notiek brīnuma un zīme, ka Dievs var palīdzēt, viņa atnāca uz draudzi. Ne pirmo reizi, otro reizi, trešo reizi, piekto reizi viņa atnāca, un Dievs viņa pieskaras, un tad cilvēki
tad cilvēkam pieskāras un viņi tika dziedināti. Un viņi dzīvo līdz šai dienai. A viņi atbrauk nomirt, atbrauc uz to pilsētu nomirt. Un viņi Dievu dziedināja. Tad, kad cilvēks gāja un liecināja. Es jau gribēju daudz ko stāstīt par citām lietām, varbūt tas arī, bet tas arī pietiks, šodien pietiks. Ko es gribēju šodien pateikt, ka Dievs caur mums izpaužas tad, kad mēs aktivizējam svēto garu, kad mēs ejam pie cilvēka, kad mēs mīlam cilvēkus, kad mēs mīlam savus tuvākos, savus apkārtējos. Dievs ir mīlestība, un kad mēs mīlam cilvēkus, tad Dievs caur mums izpaužas. Pareiz, Pēteri, tad svētais gars izpaužas. Kad tu ej un stāst, ne jau tāpat viens stāst, ne mīlestībā stāst. Stāst, ka Jēzus viņu mīlu. Tas arī bija visu, ko es šodien gribēju pateikt. Mums arī jābēc viens dziesmiņu vēl nodziedāsim, jā? Un tad... Mūsu Dievs, cik liels mūsu Dievs.